Pēc 10 minūtēm būs pulkstens 3 šeit, Latvijā 4, un Latvijā sāksies Baltā kalna pasākums Kolka dubulti. Tātad pārgājiens 136 km 55 stundās. Startēšu arī es šeit. Sistēma man būs līdzīga tāpat kā Baltajam kalnam, man būs 3 nometnes. Tā skaitā tā nāves nometni pie 100 km. Līdzi nesu somā visu to, kas man varētu būt nepieciešams pašam ceļā. Attiecīgi pietuvinoties maksimāli noteikumiem Latvijā. Plančiks ir tomēr sevi taupīt, pat cik pirmdien es nebūšu birojā vai gultā negulēšu, būs jāturpina vienu soļot, tātad es nedrīkstu sev pārvāk pārpūlēt. Attiecīgi paredzēts ir noiet šodien 30-35 km, normāli pa nakti gulēt, rītā agri no rīta startēt, rītā niknāka diena 60 km, un tad pēdējā dienā svētdienā pievarēt to, kas būs atlicis laiks, patreiz nelīst, bet sola man tūņās piekrastē sākot no pulkstens 6 būs 11 metru vējš, pretvējš, dienvidvējš, lietus rītā, lietus svētdien. Būs jautri. Pirmie 10 km nosoļoti. Vējš palēnām pieņemās spēkā, bišķiņi arī lietuviņš parādās. Tas ir tas, pa kuriem es patreiz soļoju. Asfalts ir beidzies, patreiz ir upi. Pēc kādiem 4 km sāksies lūkam. Kartēs skatījos, ka tur būs kaut kādi kalni. Nu, kalni ne, bet kā viņi sauc? Jā, stāvumi, vārdu sakot, būs jālākā. Pagaidām smaidīgs, kā redzat, bet pie 10 km droši vien visi vēl smaidi. Kārt baigie dubļu lauki, lai tiktu pie jūras. Kaut kā būs jātiek galā ar šīm te upītēm, kuras kājas pārvērš. Tas ir pie 11. km. Dubļu zampa bija forša. Tiku ārā. Pāris kilometri pa tādu dīvainu lauku ar tādas tā kā upītes izarušas visu to lauku dubļainis. Un tik uz kaut kādu dambju, bet tagad par to, lai kēdas būtu tīras manas, parūpējās kārtīgs lietutiņš. Esmu nolīdzies kaut kādu saitu būdus noslēpies. Nevar saprast, iet tālāk vai gaidīt, ka pāries, jo varbūt var redzēt. Ai! Tā baigi. Viss vienādi pelēks izskatās. Tev vanīs. Sērīgi 30 km šodien. Laiks ir vienkārši. Fantastisks. Beidzot, pārgājiens ir ieņēmis savu pareizo formu. Esmu pludmalē. Un pie reizes ir 20-nieks. Noslēpies nedalielā tādā aizvējā aizvējas kārtējās vācu kaut kāda nocietinājuma atlūzes. Tas te pa visu pludmalu daudz mētājās. Jūra gan ir pamukusi kaut kur. Aizgājusi pastaigāties. Bet gan jau atnāks atpakaļ. Nevar saprast, kas te būs. Cik viņa. Es neesmu redzējis paties pie kārtas staigā šurpa turpas, tikai redzu visu laiku, ka vai nu ir jūra, vai nu nav. Kad viņa atnāk, kad aiziet? Nezinu. Labi, dodos tālāk. Smaicu jau projām. Varētu iet nopeldēties? Laikam nē. Rīz vietais saule. Ir kaut kādas pār deviņiem. Laikam pie 3. Priekšā Lindis, kāpšos. Nu, nekāda baigāka kāpšana pa kalniem nesanāca. Vispār nekāda nesanāca, jo te izrādījās ciematiņš ar civilizētu ceļu, kas uzvedu. Tiekos ar zaici un ir pirmā nometnes vieta, jo principā šīs dienas uzdevums ir izpildīts.
Notupšos. Nav nemazām vajag. Uzdienas darbs ir izpildīts. Ir pat reiz jau 37 nosoļot. Kā arī gribējās. Atiecīgi tad jāmetās kaut kur uz naktdosu kārtību. 26 rītā, tad mierīgi paēst brokastis. Un rīts ir tas. Tas būs forši. Šodien sajūtas ir ok. Tu kā ikdiena. Kas arī ir pēdējā laikā. Nu lūk, jā, čau. Čau. Ir šeit ir kaut kādi pus 11, 11 no rīta. Esam Letre Port pilsētiņā. Varam atzīmēt arī kā aptuveni 50 km šito punktu. Man gan ir aizdoms, ka man logeris nedaudz šmaucās, kaut ko rēķina pa virsu, bet nu, jāskatās, jāskait ir. Vakars izvērtās interesants, nebija īsti, kur palikt pa nakti un finālā kaut kādos 12. Naktī iesmaucām kaut kādā kempingā, kurā nevienu uz vietas nebija un no rīta no viņa išmaucām ārā. Tāpēc nekādi video tur netika filmēti, jo viss baigi ātri tika izdarīts un nebija kam naudu samaksāt. Nu, mēs ekonomijām budžetu. Tagad ar Zaici esam pabrokastojuši un praktiski šķirsimies tuviņās atkal, jā? Zaicis brauks uz priekšu kaut kur, es esmu izošu tālāk. Varbūt var redzēt skalns atkal priekšā, kaut kādas sagaidas, skati fantastiski. Bet īsti nav skaidrs, vai tur varēs virzīties pa to kalnu augšu gar pašu jūru, vai nāksies skraidīt pa takām. Kartē izskatās, ka taku vispār nav, ka tur ir vienkārši no lielā ceļa maza ceļiņa, kas ved visu laiku uz maziem miestiem. Nu, pa tiem es nerikšošu, tu nāksies iet pa ceļu. Nu, kaut kā tā pagaidām. Drēbes izdžuvušas, kājas slapjas vēl joprojām no vakardienas, tas ir žēl. Jo pieredze rāda, ka pie 50-60 km slapjas kēdes var novest pie kā? Tūznām. Pie Tūznām. Nu tā, labi, ziņosim. Laižam! Ar to kalnai no piekrasta principā visu laiku iet ciemati un celiņi. Vienīgais, ka jāsaka, kā ir. Tā rikšošana augšā lejā ir diezgan nogurdināša, kaut arī pa asfaltu. Nu, bet es esmu pie 70 km. Izgrieznīši, šortkatiņi. Dažreiz tie senāk, dažreiz nē. Redzēs, kā būs šoreiz. Es ceru, ka viena tā, ka savienosies ar otru. Lai būs iespēja izlīst uz viņu. Starpība būs apmēram 400 metri starp viņām. Tas, kas man uztrauc, ir tā, kas abas malas izskatās šādi. Galīgi negribās līst tādos krūmos. Šodienas 30 ir noieti. Tātad pusi no tā, kas šodien paredzēts. Ir gan arī pulkstens 3, tātad diezgan precīzi atlikuši pat pusi dienas, lai noiet atlikušos 30. Gan jau. Paliek vēl šodien līdz plānam tātad 16 km, un tur mēs ierīkosim nāves nometni. 100. Kilometrs. Nāves nometni. Leģendas klīst, ka tie, kas skarbie ļaudis, kas dodās prom no nāves nometnes no 100. Km uz 136. Vai nu nokļūst finišā, vai nē. Šī izmīcītajā zāles pleķītī bija 100. Km nāves nometne. Mežā šeit dzīvo dzīvnieki, viņiem ir elektrožogs kaut kāds. Par akti skaņas bija, bet kas tie tādi ir, nav saprotams. Un, nu, tādām jām nolīduši. Tagad, patiesībā, jau ir pulkstens kaut kādu pus 9, kārtīgi esmu izgulējies. Esam novākušies.
Lietus līdz šodien atkal bišķiņu smidzinā, bet tā arī soli līdz 6, tātad pēdējie 36 km tiks pavadīti tādā smidzinātājā un lietutiņā kaut kādā. Plus uz vakara puses soli atkal to pašu foršo vēju, kas bija pirmajā dienā. Virziens tas pats, tātad atkal atraušos. Un neesi viens, zaicis arī. Pasaki labrīt. Nu, tas ir tāds labs piemērs arī, kā mums baigi bieži tā nakšņošana arī sanāk. Ne, patiesībā šoreiz baigi labi sanāca. Jo piekrastē tur atkal baigās baigi privāti īpašumi visi un tās augstais kalns. Un nav kur nomukt un tad kaut kādu pāris kilometri uz otru no krasta pa šosei atradām tādu smuku vietiņu, kur telts tādā telts nedrīkst celt. Bet kur īpašnieks ir bijis tik neuzmanīgs, ka savus vārtus nav nokrāsojis kaut kādā spilgtā krāsā. Reku var redzēt vārtus. Viņus praktiski nevar ievērot un pļava tad bez uzraksta, ka tas ir kādam kaut kas piederošs. Nu, tad mēs arī bijām ielīduši. Ok. Ziņošu. Kā veiksies? Ceļš ir pārvērties par šādu te atlikumu. Līgums sanāk nepatīkams. Riskējuši un novīšos gar to sētu garām. Prātīgi tas nav. Pēc līgums iet riņķī. Tāds klasisks svētdienas tirdziņš uz ielām. Mazā ciematiņā kaut kādā. Nu, sorry, neatceros tos nosaukumus. Daudz kāds ciemats šitien ir. Tā, arī saprast, kā tikt no viņa ārā. Plus arī tā ņāda tāda patīkama, gribas kaut ko apskatīt, bet nu laikam jāiet tomēr ir. Patreiz kaut kādi 11-12 tikai noiet, vēl pāri pa 30 šodien. Nu, nav šodien medus maize galīgi, ir tāds riebīgs lietas visu laiku. Nolīgs galīgi esmu. Un ēst gribas visu laiku. Daudz, nepārtraukti. Bāda sajūta. Tā, nekādas dižais kaut kādas problēmas ar kājām, kaut kas tamīdzīgs nav. Nu, ir tāds nogurums pamatīgs. Bet citādi viss ir okei. Okay. Nu, pat reiz tuvojās 20. Attiecīgi, salīdzinot vakardienu līdz pusdienai, nu vēl nav 3 līdzi, bet ir nevis 30, bet 20. Nu, tāds arī temps šodien ir. Es baigi ceru, ka tas lietas pāries, jo es, diemžēl, mīļie cilvēki, šovakar nesēdīšos dubultos vilcienā un nebraukšu uz savu māju. Es gulēšu atkal kaut kādos krūmos, man baigi gribas sausam būt. Čau! Čau! Satikām zaici! Kur mēs satiekam zaičus parasti? Bāriņos! Jā, bāriņos satikām zaici! Ir augsti, vējš, lietus, telts ir slapja. Jā, no rīta slapja telta novācām. Nu, tagad tikai tie 20 pilni apaļini ir, un ir palikuši nu, vēl 20, tāpēc, kad man liekas, tas logērs bišku šmaucās, gribas pa virsu bišku uziet. Esam nosprauduši vienu, iespējams, ka tur ir kempings vietu pēc 20 km. Ar uzsvaru uz iespējams. Jā, ja nē, tad gulēsim atkal kaut kur krūmos, jo nākamā pilsēta pēc tam ir 15 kili, nu, galīgi šodien negribēsies iet uz viņu. Un, jā, bet, nu, tad pēdējais tāds izrāviens, droši vien vakarā būs kaut kāds video, ne, pa ceļam jau būs kaut kāds video, tad es kaut kā būtīšos un atbūtīšos, un pēc tam būs vakara video. Jā. Priecīgs. Jā. Laiks nelutina galīgi tagad uz pēdējiem kilometriem, vienkārši kaut kāda sūtība te notiek. Vai pat tiešām tā beigsies šī diena. Lūdzu, nē. Ja kāds mums saka Francija, prātā uzreiz nāk tādas saules pielietas, āres kaut kādas, ja? Vīnogulāji,
Pārīze droši vien Eiffeltorns. Kur tur var būt tās Francijas dienvidu piekraste. Vārdu sakot, kaut kāds saulēns un foršs, tā nav mīlīša. Šodien Francija ir parādījusi sevi no nešpatnās puses. Riktīgi draņķīgs laiks, pretīgs lietus. Ir palikuši vēl kādi 12 km šodien. Vai pat tiešām tā viņa beigsies. Es ceru, ka Zaitis būs sarunājis to kempingu pretējā gadījumā. Pat tiešām dabūsim gulēt kaut kādos brikšņos kārtējos slapjos. Jā, dosimies tālāk. Tā, nu, lietus ir mitējies. Nekādas manas te speciālās haikera drānas nav paglābušas mani no izmigšanas līdz pēdējai vīlītei. Tagad sāk pieņemties spēkā vējš. Attiecīgi kļūst augsti vienkārši, kļūst augsti. Plus zvanīja Zaicis, Zaicis brauc bez kartes un bez telefona. Kaut kur ir aizbraukusi, ne tur, kur vajag. Bet, nu, tas ir pilnīgi saprotams, tāpēc, ka principā šitiem tad ir vieta tāda tā kā serpentīna, visu laiku kaut kādi tas ceļš un, nu, tur krustojums, teiksim, ar 4 vai 5 ceļiem, kas aiziet katrs uz savu pusi ar mazu šiltīti. Tā doma, ka vienkārši turās visu laiku pie jūras, laikam nevienmēr nostrādājot, ja serpentīni tev mēdz aizvest kaut kur nepareizi projām. Nu, cerams, ka viņi tomēr atradīs pareizo ceļu, un mēs tiksim pie tā kempinga. Ja nē, tad šonakt būs bargi, bargi, vargi, vargi, jo uguns, kuras kurināt nevar, sasildīties nevarēs. Vai arī nāksies iet vēl baigo gabalā, plus vēl ir nojūtas slogers, tā kā nav īsti zināma vairāk atālu. Jā, nu. No lietus es te skatījos karti, kaut ko tas liedz iekšā ārā to telefonu, viņš te sāka čakarēties. Patreiz vienīgais labums no telefona būs varēs ierakstīt video. Esmu uz savu pēdējā šortkatiņa tādu kārtīgu pauguru. Kempings tomēr ir, tik vaļā. Zaicis ir dabūjis vietu no mūsu aizvējā. Un sapnums būs beidzies drīz. Nu jā. Lietus lika aizmirst visu skaidu, tur nogurumus un tādā garā viss tas augstais laiks, vienkārši pamudināja veiklāk aizskriet līdz galam. Jā. O, nu tomēr ieslēdz galvenais kameru. Smoki! Nu, vakara video. Nu, viss veiksmīgi beidzies. Zaicis bija atradis kempingu, kā jau teicu, pirms tam. Esmu uzvilcis savus zeķes, zaičuks bija telti uztaisījis jau un žāvēja, tad rēbis un mantas. Vārdu sakot, viss ir beidzies veiksmīgi un laimīgi un neguļam slapjā krūmā. Lietas arī tagad kādreiz pārstājas. Atri ieslēdzām Facebook, apskatījāmies, ka tur ir gājis bargi, jā, tātad pusi grandīzā, ja nav aizgājusi līdz galam. Nu, žēl, ka tā ir sanācis, bet prieks par tiem, kam tas izdevās. Un nākamgad mēs plānojam, nu, kad abi divi dosimies tā īstajā kaut ka dubulta gājienā. Kopā ar visiem pārējiem. Zaiču to, ko gribu pateikt, lai Zaicis viss klusē, tagad guļ jau ierikinājās. Labu nakti, jā. Nu, vārdu sakot, baigi forši bija. Tas mums pašiem arī tāds bišķiņ savādāk
ceļojums, protams, ir interesants un aizraujošs, bet tomēr savu rutīnu izveidojās. Nu šitas mums tā sapurināja uz vairākām dienām. Jēga gan no tiem noskrietiem kilometriem nav nekāda, jo, nu, protams, jo vairāk esam nogājuši, jo it kā budžets ietaupās. Jo rītā, ko mēs darīsim? Nekur neiesim. Mēs mazgāsim drēbes, žāvēsimies un paliksim tepat šitinī kempingā un pūtīsimies. Un tad kaut kad, kad tiksim pie kaut kāda sakarīga interneta, lai varētu novilkt programmu nepieciešamo, tad tur sataisīšu tādu garāku video par, par to, kā, kā bija gājis šajos kilometros. Labi, paldies Baltajam kalnam, sveiciens visiem dalībniekiem, kas piedalījās, lai saņemās uz nākamo gadu tie, kuriem nesanāca. Lai trenējās. Jā, lai trenējās. Un, no, jā, forši. Ar labu nakti. Tā.